Es atceros, es pabeidzu kursu un nofilmējos filmā, vienā filmā, un es pēkšņi dabūju kristapu, un es domāju, bet es tur nekā tādu sevišķi nedarīju. Un režisors man saka, nu jā, Žagar, nu tev ir kaut kāda cita skola, un es neko citu nezināju, kā tikai Šapīro skolu. Tā viņa skola ir tāda, kas jums noderēs gan kino, gan teātrī. Mums patiešām ir fantastiska iespēja, ka mēs varam strādāt ar studentiem, ar tādu pasniedzēju kā Ādolfs Šapīro. Ādolfs Šapīro ir mans skolotājs, un es vienmēr esmu teicis, ka viņš man ir iemācījis pilnīgi visu, ko es protu savā profesijā. Un, protams, mēs nekad nevarētu viņu šajien aicināt, nekad mēs nevarētu to atļauties, ja mums nebūtu Rietumu bankas atbalsta, kas tieši ir mērķēts uz to, lai mēs varētu piesaistīt mūsu studentiem visspēcīgākos pasniedzējus un profesionāļus no ārzemēm.